Re, viss ēters ir te! Ventspils svarcēlāja treneru Eduarda Andruškeviča un Viktora Ščerbatiha vadībā mērtiecīgi plūc laurus pasaules un Eiropas čempionātos svarcelšanā. Arturam Plēsniekam valsts rekords un bronza pasaules čempionātā ventspilnieki Rebeka Koha un Ritvars Suharevs ir Eiropas jaunatnes līdera pozīcijās. Rebeka Koha olimpiskās spēles gaida vēl nesasniegus 18 gadu vecumu, jo ir 10. Labākā pasaulē. Kurzemes kolēģi stāst plašāk? Ventspils atlētikas zālē ir ierastais treniņš, taču gandrīz visi šeit klātesošie ir sasnieguši unikāls rezultātus, nu jau ne tikai jaunatnes, bet arī pieaugušo sacensībās pasaulē un Eiropā, labojuši valsts un savus personīgus rekordus. Treneris Eduards Andruškevičs gaida maiju, lai uzzinātu, kurš kvalificēsies olimpiskajām spēlēm Rio de Janeiro. Sacensības visi pabeiguši ir, bet vēl paliek kaut kādi turnīri, bet īstenībā lielie mači visi beidzas. Un šogad viņi ir diezgan labi. Novembra beigās Hjustonā plēksnieks laboja divus valsts rekordus un izcīnīja bronzas medaļu pasaules čempionātā svara kategorijā līdz 105 kg. Mērķis mums bija treneri nostrādāt pilnībā, lai varētu uzlabot kopsumu. Tas ir, lai būtu vismaz pār 400 vai vismaz, nu, tuvāk 405 apmēram, un lai kvalificētos olimpiskajām spēlēm. Arturs Plēsnieks gaida savu iespēju startēt nākamā gada olimpiskajās spēlēs. Tikmēr augustā Ritvars Suharevs pārliecinoši bija labākais Eiropas junioru čempionāta U17 vecuma grupā, bet pavasarī viņš jau bija otrais pasaules jaunatnes čempionātā. Jau šoruden Ritvars izcīnīja sudraba medaļu Eiropas U20 čempionātā. Es uzskatu, Latvija ir spēcīgākie sportsēlēji Ventspilī. Un jā, salīdzinoši uz iedzīvotāju skaitu, Latvija ir diezgan labi sportsēlēji. Hjustonā notiekošajā pasaules čempionātā svarcelšanā ar jaunu Latvijas rekordu 10. Vietu mājās atgriezās ventspilniece Rebeka Koha. Rebeka šobrīd ir Latvijas labākā svarcēlāja. Protams, liels prieks, kad šogad tiku 10. Pasaules čempionātā pieaugušam, jo pagājušajā gadā arī piedalījos un kļuva tikai 23. Vietā. Tā kā, manuprāt, tas ir diezgan liels sasniegums gadu laikā. Rebeka Koha turpina unikālu svarcēlājas karjeru. Pasaules un Eiropas svarcelšanas mačos nereiz nav pacēlus mazāku summu kā iepriekš. Šāda pozitīva rezultāta tendence ir raksturīga visiem Ventspils svarcēlājiem. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.